Šodien mēs viesojamies Filman optikā, kas atrodas tirdzniecības centrā Alfa, un mēs noskaidrosim, kas ir presbiopija un kas ir gudrās brilles, ar kurām ir iespējams redzēt gan tālumā, gan tuvumā. Pasaulē lielākā brīļu lēca ražotāja kompānija Eslora ir veikusi pētījumu, un Latvijā vecumgrupā virs 40 gadiem ir atklāts, ka 71% Latvijas iedzīvotāju atbīd tekstu lasot. 57% iedzīvotāju sūdās par redzes problēmām un tikai 5% zina, kas ir presbiopija, vecuma, tālredzība un kā ar to efektīvi cīnīties. Presbiopija ir normāla fizioloģiska parādība, ar gadiem novaco arī kaut kādas ķermeņa daļas, arī acu struktūra maina savu formu. Un acis lēcas audekļus blīvāk, līdz ar to lēca vairs nespēja efektīvi funkcionēt tuvumā, un cilvēkam rodās problēmas lasīt, viņš palielina telefonā burtus, lai redzētu, rodas grūtības strādāt ar datoru. Un līdz ar to efektīvākais veids, kā ar to cīnīties, būtu progresīvās brilles. Tās ir brilles, kuras rāda visos attālumos, un jūs vairs nav vajadzīgs vairākas brilles, lai redzētu visu. Jo progresīvās brillēs ir iestrādātas zonas, ar kurām jūs redzat tālumā, tuvumā un vidusdaļā. Pētījums liecina, ka 6% Latvijas iedzīvotāji tikai lieto progresīvās brilles, kamēr Eiropā šis skaits sasniedz pat 30%, jo pirmās progresīvās brilles principā tika radītas jau pirms 60 gadiem. Un lai tās popularizētu, tika veikts ļoti daudz dažādas kampaņas, līdzīgas kā šī laiks redzēt kampaņa. Un mēs arī Latvijā vēlamies informēt cilvēkus, jo šī optometrijas joma ir paplašinājusies un augus, un ir daudz precīzāka brīļu izrakstīšanas iespēja, un mēs, pateicoties Eslora aparātiem, varam noteikt un izvēlēties jums tieši precīzākās un atbilstošākās progresīvās brilles. Tādēļ Filman aicina uz saviem optikas saloniem visus, kam ir 40 gadi un vairāk, pārbaudīt redzes reizi gadā mūsu salonos pie zinošiem speciālistiem, jo pateicoties šiem jaunām modernām tehnoloģijām, mēs spēsim piemeklēt ideālākās jums progresīvās brilles.